Paduras muižā rit 40. daudzsēriju spēlfilmas Pansija pilī uzņemšanas diena. Lai Anšlava Eglīša romāna kinoversija būtu stilistiski dažādāka, to filmē vairāki režisori. Dāvim Simanim uzticēta noslēdzošā filmas sērija. Pats romāns viņš nav nemaz tik viegli ekranizējams, un patiesībā ir ļoti daudz jātīsta tādas tā kā paralēlas stāsti, dažāda veida nu, tā kā, tēlu raksturi, kas romānā nekādā veidā neparādās. Romānā darbība risinās pagājušā gadsimta 20. 30. Gados Anšlava Eglīša ģimenes īpašumā Inciema muižā. Un gan filma, gan grāmata stāsta par Eglīšu ģimenes centieniem atjaunot valsts piešķirtu īpašumu. Pašu Anšlavu Eglīti jaunībā ekrānā iemieso Rihards Zelezņevs. Laiks, ko es rādu, nav tas visiem zināmais rakstnieks. Tas ir cilvēks, kurš ir tikko atbraucis no savas veseļošanās tūres, kurš pārsvarā sevi uzskata kā topošo gleznotāju. Es esmu ļoti noslēpumains, un mani neviens neaiztiek, un mani neviens neprovocē, jo zin, ka es esmu spējīgs uz visu ko. Mēs esam pielikti tēli, vai nu komisma dēļ. Mēs esam divi tādi, sieva un vīrs, kas šeit šajā apkārtnē ir, acīm redzot, pavadījuši ļoti ilgu laiku. Krimētavā kopā ar Anšlava Eglīša atmiņu stāstu atrodams Kaspars Znotiņš. Ir viens teikums, kas man scenārijā nepatīkā ir uzrakstīts. Es gribu režisoram piedāvāt kaut kādu citu variantu. Man ir jāatrod vienkārši no Anšlava tekstiem kāds līdzvērtīgs teksts. Māka komunicēt cilvēciskā tieksmē vienam pret otru ir tik ļoti jūtama scenārijā un Anšlava Eglīša darbos, ka rodas tāda ļoti cilvēciska nostaļģija, ka tu neesi izbaudījis tos laikus, kad dzīvoja agrāk cilvēki, bija daudz lielākas grūtības runājot par ikdienu un sadzīve, bet bija kaut kas man šķiet daudz tuvāks cilvēciskās attiecībās. Šomēnes noslēgsies gan filmēšana Paduras muižā, gan arī dokumentālās sērijas uzņemšana Inciemā. Filma kinoteātros nonāks nākamā gada sākumā. Zāne Brikmane, Pēteris Parkēvičs, Latvijas televīzija.